Sveiki, klātesošie! Mēs esam atpakaļ pēc kafijas pauzes. Ceru, ka arī jūs esat atvilkuši elpu, kas mūs skatās tiešsaistē. Tātad mēs turpinām mūsu diskusiju, mūsu semināru ar Ilzi Bemberi no BAFF, kas mums pastāstīs vairāk tieši par BAFF piedāvātajām iespējām pētniekiem un doktorantiem un pēcdoktorantūras arī pētniekiem. Tā kā lūdzu. Paldies par pieteikumu. Tātad šajā daļā fokusēšos tieši uz stipendiju pētniekiem un zinātniekiem, kā arī īsumā ieskicēšu Baltic-American dialogu programmu, kas ir fokusēta uz bezpēļņas organizācijām un nevalstisko sektoru. Tātad vēlreiz tiem, kas varbūt šobrīd ir pieslēgušies, es pārstāvu Baltic-American brīvības fondu, mans vārds ir Ilze Bembere, un strādāju ar Baltic-American brīvības fonda stipendiju programmām. Pavisam īsi par fonda misiju un tādu darbības mērķi. Tātad kopš 2010. gada fonds strādā Latvijā, Lietuvā un Igaunijā un strādā ar tādu misiju stiprināt saiknes starp ASV un Baltijas valstīm. Un šo savu mērķu misiju mēs izpildām caur stipendiju programmām, caur šīm piedāvātajām finansējuma iespējām. Un tātad jau pirmajā daļā mēs apskatījām šo prakses programmu, kas ir fokusēta uz studentiem vai neseniem studiju beidzējiem. Tātad tagad, kā jau minēju, vairāk par pētniecības programmu tieši pētniekiem, zinātniekiem, un tad īsumā arī pastāstīšu par dialogu programmu, kas varētu būt interesanti šim varbūt universitātēm vai nevalstiskam sektoram, kā arī jau minēju, bet atkārtošos, BAFF piedāvā arī skolēnu programmu 11. klasēm, kā arī tādu drošības jautājumu apmaiņas programmu un programmiņu inovāciju balvu, kas ir vairāk fokusēta uz jaunu uzņēmumiem. Par pašu pētniecības programmu. Tātad pētniecības programma ir iespēja jau esošiem pētniekiem, zinātniekiem, jeb arī cilvēkiem jau ar tādu pētniecības pieredzi, bet bez šī doktora grāda, iespēja braukt uz laiku uz Ameriku un savā šajā pētījumu nozarē padziļināti darboties Amerikā, un programmas ilgums ir tātad 4 gadi, tas būtu 4 mēneši būtu minimālais, līdz pat 1 gadam šī programma atļauj šo dalību un viesošanos ASV. Šai programmai tā nianse, tā specifika ir tā, ka jau piesakoties eksperti saprot gan šo tēmu, gan jomu, kas būtu nepieciešams padziļināt, izskatīt programmas laikā esot Amerikā, kā arī jau piesakoties ir jāsaprot, kura tad ir tā institūcija, universitāte vai laboratorija, tas var būt diezgan plaša šī uzņemošo institūciju šis kopums, bet jau ir piesakoties jāzina, uz kurieni tad jādodās un kas vēl būtiskāk, ne tikai jāzina, bet jau jābūt saņemtai šī ielūguma vēstulē no ASV puses. Jā, minēju jau, tātad programmas laiks ir 4 līdz 12 mēneši, un šajā laikā tātad arī tas princips ļoti līdzīgs kā prakses programmai, tātad tiek maksāta ikmēneša stipendija, tā ir $60,000 gada griezumā, bet tad, attiecīgi, cik ir izvēlēts tas programmas ilgums, tad attiecīgi katru mēnesi, pa mēnešiem šī stipendija tiek maksāta, un maksāts tiek uz atvērto Amerikas bankas kontu, tātad stipendija nosedz, ir plānots, ka nosedz gan dzīvošanas, transporta izdevumus, uzturēšanās izdevumus, bet tātad šiem tēriņiem netiek
sekots līdzi. Tas ir katra individuālā pārziņā, kā šī naudiņa tiek izmantota. Mēs, tātad, ja BAFF ir tie, kas organizē šo pirmkārt jau uzņemšanas konkursu, un arī šeit ir tātad divās daļās tā pieteikšanās, gan šī dokumentu fāze, gan arī tāda intervija saruna fāze ar mūsu BAFF pārstāvjiem, gan arī mēs pēc tam palīdzam ar šo dokumentu formēšanu, ar vīzu un visu nepieciešamo. Jā, šai programmai ir tāda iespēja, ka var ņemt līdzi arī ģimenes locekļus un tas gan ir laulātais, gan arī bērni vecumā līdz 21 gada vecumam skaitās kā bērni. Un šī iespēja, protams, arī tāda diezgan pozitīva pieredze, varētu teikt, cilvēkiem, ja ir interese braukt līdzi, tātad bērniem gan ir iespēja apmeklēt Amerikā vai bērndārs vai skolu tur uz to laiku, gan arī dzīvot līdzi un pieredzēt šo kultūras dzīvi un dažādus šos pasākumus. Tad šī programma to atļauj. Tādi striktāki šie pieteikšanās kritēriji šeit varbūt jāievēro, kad ir programma pirmkārt jau paredzēta Latvijas, Lietuvas, Igaunijas pilsoņiem, tātad cilvēkiem, kas ir Baltijas valstu pilsoņi. Diemžēl mēs citus, mūsu tas programmas pamatmērķis ir atbalstīt tātad Latvijas, Igaunijas un Lietuvas pilsoņus. Tātad minēja jau jābūt šai pētniecības pieredze jau šeit esot Latvijā un jābūt piesaistēji vai pie augstskolas vai pētniecības institūta, tātad ar tādu skaidru jau pamatu zem kājām vai tādu jomas jau tādu izpētes jau darbu veiktu, ar tādu domu, ka šī programma Amerikā dod tādu papildus pievienoto vērtību gan kontaktu ziņā, gan arī bieži vien tās ir tehniskas laboratorijas ar pilnīgi citiem šitiem rīkiem pieejamiem un aparatūru Amerikas pusē. Tā doma ir tieši šo gan pieredzes apmaiņu stiprināt, gan arī varbūt kaut kādus papildus tehnisko aprīkojumu izmantot, kas varētu tikt gan individuāli ļoti vērtīgs būt, gan arī pēc tam turpinot šo savu darbību, jau atgriežoties pēc programmas. Jā, arī šai programmai tātad šis pamat kritērijs, ja pamat nosacījums ir 2 gadu termiņš, ja pēc programmas beigšanas ir jāatgriežās uz Latviju vismaz uz 2 gadiem, jāiegūt tās gūtās zināšanas, tā pieredze un jāturpina strādāt Latvijā. Tātad nevar plānot 2 gadu posmā, doties kaut kādā starptautiskā atkal ilgtermiņā vizītē. Protams, gan atvaļinājumu, gan kādu projektu ietvaros ir atļauts izbraukt no valsts, bet tā pamatbāzes vieta ir Latvija, jeb Lietuva, Igaunija ar tādu domu, ka tās iegūtās zināšanas un pieredze tomēr tiek vestas atpakaļ un ieguldītas reģiona attīstībā. Pavisam īsi par tiem termiņiem, ja kāds tad ir tas pieteikšanās grafiks, tātad tas gan mums ir strikti pēc datumiem 2 reizes gadā, atkal 31. marts ir pavasara šis termiņš un 31. oktobris, kad ir rudens termiņš. Pētniecības programmai mēs tā drusciņu brīvāk pieejam gan šim programmas ilgumam, gan arī šiem aizbraukšanas datumiem mēs mēģinām arī pielāgoties, ja sevišķi cilvēks pārstāv kādu augstskolu, universitāte, tomēr šis akadēmiskais darbs un grafiks un tas viss ir ļoti svarīgi ievērot. Un arī, protams, šīs pamatlietas atrodams mājaslapā ir. Un
Pavisam īsi arī ieskicēšu vēl vienu mūsu programmu, kas ir dialoga programma un vērsta vairāk uz, varbūt uz pašu augstskolu vai jebkādu šo te nevalstisko vai bezpēļņas sektoru. Un tā savukārt ir iespēja organizācijai, kas atrodas šeit Latvijā, kas ir bezpēļņas, tātad vēlreiz uzsver, tas ir NGO sektors, uzaicināt ekspertu, speciālistu, profesoru no ASV piedalīties kādā šeit organizētā pasākumā. Un tas savukārt nav mērķēts uz šo te individuālo pieredzi, bet vairāk uz tādu plašāku mērķa auditoriju. Tātad šis te pasākumu formāts var būt brīvi pēc ieskatiem būtībā jebkas, sākot no konferences, gan lielāk, gan mazāk mēroga, gan lekcijas, seminārs, gan darba grupas, gan mums ir bijis arī praktiskas nodarbības permakultūrā ar dārza dobju veidošanu, tā kā gan ķemēru purva taku izpēti, viss kaut kas, tiešām tēmu ierobežojumi nav, bet tas formāts arī paliek šī te pasākuma organizētāja pārziņā. Tas svarīgais aspekts ir uzaicinātais viesis ir piesakoties jau jāzina, kas tas būs par cilvēku, kas tas būs par ekspertu, un, protams, ka viņam jāiet kopsolī ar šo te pasākuma tēmu, un vēl kas jāpiemina, ka viņam jābūt ASV pilsonim, iedzīvotājam ar tādu domu, kad atkal strādā šīs te ASV Baltijas saikne. Šai programmai tā stipendija finansējums, te jāsaka, ir iespējams līdz $10,000 vienam projektam ar tādu mērķi, kad tas galvenais fokus tiek likts uz šo te eksperta vizīti, gan uz lidmašīnas biļetēm, dzīvošana, ēdināšana, apdrošināšana, viss, kas varētu palīdzēt profesoram, jeb kādam citam speciālistam atbraukt šeit, piedalīties pasākumā, dalīties ar savu pieredzi zināšanām. Tātad šo te visu šī BAFF dialoga programma sedz. Un tie griezti tātad ir šī $10,000 vienam projektam. Te jāmin, kad var aicināt arī vairākus ekspertus, bet budžets netiek palielināts, ja tiek uzaicināti 2 vai 3 cilvēki. Un, jau minēju šos te pieteikšanās kritērijus pavisam īsti, tātad Latvijas, Lietuvas, Igaunijas šis te nevalstiskais sektors, un tas tiešām ir diezgan arī plaši pārstāvēts gan šīs te izglītības iestādes, un arī tā skaitā universitātes un skolas, gan arī biedrības nodibinājumi, jebkas, kas paiet apakšā šim te NVO sektoram. Un tas galvenais redzējums no BAFF puses tātad veicināt atkal šos te sadarbību un varbūt pat sadarbību kaut kādā nākotnē ar šo te vizīti, stimulējot šo te pieredzes un zināšanu apmaiņu, jo neapšaubām, ka šeit, tas ir appusējs iegūms, tas nav tikai ekspertu uzaicināšana šeit, bet arī tam cilvēkam, neapšaubām ir interese padalīties un aprunāties ar vietējiem speciālistiem. Un ieskicējot arī šeit ir 2 reizes gadā tā pieteikšanās, un šis jau mums ir pavisam tuvu janvāra sākumā tas pieteikšanās termiņš. Un arī mājaslapā viss ir atrodams, ja kas sīkāk interesē. Šai programmai šie 2 gadi, protams, nav aktuāli. Mēs te vairāk skatāmies, tātad, par cik viņi nav mērķēta individuāliem šiem te profesionāļiem, tātad vairāk uz šo te sadarbības Ameriku un Baltijas valsts stiprināšanu un tādu sadarbības veicināšanu. Tādējādi arī šīs te gan dažāda veida zināšanu apmaiņa tiek veicināta, gan arī bieži vien kaut kādi nākotnes projekti tiek ieskicēti, kas, protams, ir ļoti vērtīgi un uz ko mēs arī tiecamies, lai tas tā tiktu
virzīts. Nu, no manas puses par šīm te 2 programmām tiešām ļoti, ļoti īsi izskrēja cauri, bet ja vēl kas jautājums, tad droši var sazināties un kā jau minēju, BAFF piedāvā vēl arī citas finansējumu programmu iespējas, tā kā ir vērts ieskatīties un paturēt prātā droši vien. Paldies! Man varbūt tāds pavisam īsts jautājums. Uz cik ilgu laiku parasti cilvēki brauc šajās vizītēs uz Latviju no Amerikas? Tas mums nav limitēts, ja noteikti tas ir vairāk par cik pasākumu formāts ir pilnīgi brīva interpretācija, kā jūs to saredzat organizēt. Tad arī šī vizītes, tas termiņš ir organizācijas pārziņā, bet jāņem vērā, tas budžets laikam ir tas atslēgvārds, kas to ierobežo, jo mums ir bijis gan 2 dienas, gan ilgākais laikam ir bijis mūzikas akadēmijā 3 mēneši. Kad pianists, profesors dzīvoja šeit uz vietas un maģistratūras studentiem, pianistiem tādas pasniedz gan lekcijas, gan praktiskās nodarbības, gan koncerts. Tā kā mēs neierobežojam to laiku, tas ir tas budžeta rāms, kas to ierobežo. Un, ja drīkst, cik apmēram liels tas konkurss ir, kādas ir izredzes, ja rakstīt, tomēr diezgan liels arī tas pieteikumi, tas process, tur jāsagatavo nopietni un tā, kādas apmēram tās izredzes ir tiek pieteikumi? Jāsaka, ka arī šeit mēs tā diezgan cenšamies būt pretīm nākoši, mēģinam atbalstīt pēc iespējas vairāk. Mums atkal, šeit mums nav tāds vietu skaits. Mēs tādi ļoti atvērti uz visām programmām. Mums nav vietu skaits, mēs mēģinam saskatīt šo te Amerikas, Baltijas tādu sadarbību un atbalstīt tos projektus varbūt ar tēmu, kas ir aktuāla mūsdienām. Un tās, es jau minēju, ka tās tēmas ir ļoti dažādas un katram ir tas savs kaut kāds jautājumu loks, ko gribās risināt varbūt ar šo te pasākumu starpniecību. Bet mēs tiešām cenšamies pēc iespējas plašāk arī uzņemt un akceptēt šos te projektus. Vienīgā tāda nianse, tādām lielām universitātēm un tā skaitā Latvijas Universitātē, protams, kad ir šī te iespēja, kad kāds kolēģis ir sagatavojis vēl vienu, un tas ir viss, protams, atļauts un var tikt realizēts, kad ir vairāki projekti tajā vienā pieteikšanās kārtā no vienas institūcijas, organizācijas iesniegts. Mums ir bijis arī tā, ka arī vairāk tiek apstiprināti, bet te jāsaprot, ka tā konkurence veidojās arī iekšēji šajā momentā. Ja ir Latvijas Universitāte, varbūt nevar tādā fakultātes griezumā jāskatās. Ja, protams, ka Latvijas Universitāte ar tās fakultātes ir daudz un dikti tur atkal katrs pa sevi, jo tās tēmas dažādas. Bet ja tieši sociālo zinātņu fakultāte iesniedz 5 projektus, tad droši vien, ka tādi spēcīgākie tiks atbalstīti. Paldies, Lies. Konkurence vienmēr ir labi un protams, ka ir labi, ka ne visi dabūna tikai labākie. Liels paldies, Ilze. Kā nākamo runātāju, tad mēs atkal aicināsim Irisu. Hello, good evening. My name is Iris Willey, and I'm the Cultural Attaché from the U.S. Embassy. As Inta said, I'm here to speak about the Fulbright program and another program, and this is directed at the grown-ups, so to speak, scholars, professors, researchers, professionals, people like that. So I will first talk about the program called Fulbright for Scholars. And Fulbright is a major part of the U.S.-Latvia relationship. This year, we're celebrating the 100th anniversary of diplomatic relations between the United States and Latvia. As I said, Fulbright is a major component of this relationship, sending Americans and Latvians between our two countries, building those educational bridges, is a major part of why
this diplomatic relationship is so successful today, and we think it's a part of why the relationship will continue to be so successful and benefit both our countries. And Fulbright is a marquee State Department program. It is not just for Latvia, it is a global program, and as such, it has been a major generator of global talent. 40 heads of state or government are Fulbright, 60 Nobel Prize laureates, 61 Nobel Prize laureates are Fulbright. So again, a major catalyst of talent. Okay, so why the United States? Why Fulbright? I'll answer the why the United States part now. If you are a researcher, you know that the United States is a behemoth in the academic and research world. No matter what your subject is, maybe it's medieval Japanese poetry, or maybe it's data science, or maybe it's oral history, there will be a department in the United States where there is cutting edge research going on in that exact niche. There are thousands of universities across the country, hundreds of thousands of professors. You will find a collaborator, you will find someone who is interested in the same subject that you're interested in. And so that's one reason why researchers flock to the United States. And another reason for why the United States is that you'll have a global experience. If you go and conduct research in the United States or collaborate with another professor, you will have an American experience, but it will also be a global experience. The other professors in the department will be from all over the world, either immigrants or visiting professors. Your students will be from all over the world, and you'll learn from all of them. And that's why it's always a great experience to do research in the United States. Fulbright has shaped Latvian academia as we know it today. You can look at this graphic here. We have Fulbright alumni at Riga Stradiņš, at Vidzemes University, at University of Latvia, all the universities, somebody at Daugavpils University, somebody has gone through the Fulbright program, conducting research with American colleagues, and then have come back, built their institutions, built their fields, tested new methods in Latvia, brought new ideas. And so if you think your next step is to shape your field or your institution, you should consider Fulbright Scholar. Okay. And then, like I said, Fulbright is a global program. It operates in probably all of the countries in the European Union, in Latin America, in Asia. Again, you would be hard pressed to not find your research niche in the United States. But if that's the case, then you will, if you become a Fulbright alum, you will find a collaborator or somebody who's interested in Asia, or in Mexico, or in India. Once you join this program, you will have those global connections, and it could benefit your research in surprising ways. Okay, so here are the details. Fulbright for Scholar can cover up to 5 months. You will do research, lecturing, collaboration, the kind of collaboration that cannot be replicated on Zoom. And it is open to any subject except for medicine. The stipend will cover your salary, or your stipend, so to speak, airfare, visa, health insurance, and living expenses. And it's up to you to find a host institution. For the most part, this means a museum, or sorry, a university. It could also mean a museum or some other kind of research institution. But if you stumble across a visiting American professor in Latvia, you can say to them, hey, you're going back to such and such university. Maybe I can apply for Fulbright and join you. Or maybe you've met somebody at a conference, or on your travels, or in your professional work. Just reach out to those people at the US university and say, you know, maybe we should work on this
project or this paper together. What do you think? And then they can try to set up this Fulbright relationship and host you. But it is up to the scholar to arrange this. The Fulbright program does not find a placement for you. The application opens in the late summer, and you should budget 4 to 6 weeks for a competitive application. And I just want to give a few concrete examples of people who have shaped academia in Latvia or public service in Latvia who have passed through the Fulbright program. Ina Druviete was at the University of Pittsburgh many years ago doing linguistics research. Janis Ikstens, Columbia University, political science. Artis Pabriks was at the New School studying political science. And Astrida Skrinda was at the University of Southern Maine very recently doing linguistics. I bet that you know at least one of these names, right? So this is kind of the impact or imprint that a Fulbright scholar can make. Okay, helpful hints from the inside. I am the one who reads all these applications and who is on the committee to select the scholars. Your chances are pretty good. Probably about 50% or half of the people who apply are advanced to the next level. So don't let the thought of this is impossible deter you. Don't let the thought, oh my gosh, 61 Nobel laureates, 40 heads of state, don't let that stop you. It is not a barrier. And the second thing I wanted to mention is that, you can bring your family. If you've been a professor at the university for 10 years, you've got 2 young kids, yes, you can bring them. Fulbright will cover living expenses for them. And this is only for 5 months. So they're going to have a little adventure in the United States for 5 months. They're not leaving their homeland, they're not leaving their grandparents. They will be back, and it can be a great experience. Okay, so that was Fulbright. Now I want to talk about something called the Humphrey Fellowship. And this is less academic, and it's more about public service. So if you are someone who thinks that you might use your academic experience in government, then this could be of interest to you. And here I've put a picture of the SIMA and the White House, because this is an exchange where you can come back to your country and really advance public service. So some of the Humphrey participants that we have, I guarantee that you will have heard of one of these people. Nelia Lochmele from IR, Eva Krevkovska from the Ministry of Defense, and Inga Springe from Re Baltica. All of these people have gone through the Humphrey Fellowship and are now advancing their public service or their fields in Latvia. Okay, so what exactly is the Humphrey program? It is for mid-level professionals who are committed to public service. It is for 1 year. It's academic, and you have like a fellowship at an organization, kind of like an internship, and you do not get a degree at the end. And it's open. There are different programs for people in different fields. So if you're in public health, you should apply. If you're in finance or regulatory sector, you should apply. Journalism, education, these are all open and you get a tailored experience. The stipend covers tuition, airfare, insurance, living expenses. You don't need to worry about any of these things when you're with a US government program. The application opens in the midsummer, and you should budget 3 to 4 weeks for a competitive application. So if any of these programs appeal to you, if you think you can advance your personal scholarship, your field or your academic institution, or your service to your country, you should think about these programs, and we would love to see your application soon. So find us. Thank you very much. Yes. Thank you very much, Iris. I don't have a question, but more of a comment. I think it's amazing for a small country like Latvia that we have this opportunity to apply for Fulbright, because I know when I was working in Poland,
The locals were telling us that the Fulbright scholarship is so competitive, it's so prestigious, there's almost no chance that you're going to get it because there's so many applications from this huge country, right? But in Latvia, there's a good chance that you can actually get it if you apply. So I would just like to encourage everyone to apply because for myself, and I know for many others, this has really been a life-changing experience. And just thank you so much for what you're doing and for all the support. Thank you so much. Yes, I'm glad you raised that point. You know, I think people are kind of put off by thinking that it's too complicated or prestigious or unrealistic, but it's not. It is within reach. So exactly. So yeah, just please encourage your colleagues to apply as well. So, thank you. And as our next presenter, our next guest, we're going to have a presentation online by Professor Bradley Woodworth, who is a professor at the University of New Haven and who is a coordinator of Baltic Studies at the University of Yale. So we are so grateful that you've agreed to tell us more about the fellowships and opportunities at Yale. The floor is yours. Thank you so much. I'm sorry that you're not able to see the public. There's some technical issues on our side, but at the same time we can hear. Is your microphone on? Hello, my name is Bradley Woodworth, and I am Baltic Studies Program Manager at Yale University. I would like to tell you about the academic opportunities we have on offer at Yale. I'm speaking with you from the Henry R. Luce Hall, the building that is home to Yale's Macmillan Center for International and Area Studies, the home of Yale's Baltic Studies program. We in the Macmillan Center are pleased to announce 2 fellowship programs for citizens and permanent residents of Lithuania, Latvia, and Estonia for the coming 2023-2024 academic year. The first is a fully funded fellowship of 2 years for an incoming Master of Arts student in the European and Russian Studies program. This program is offered by the European Studies Council at Yale, housed here in the Macmillan Center. This program embraces the entire spectrum of European nations and cultures. Students choose a particular national or thematic focus geared to their individual interests and language skills, but also acquaint themselves with the traditions and issues associated with various parts of Europe. When you apply to this master's degree program, you will specify whether your primary area of concentration will be either Western and Central Europe or Russia and Eastern Europe. The fellowship will fully cover tuition as well as medical insurance. The fellowship will also offer an annual stipend, $15,000. The deadline to apply for this Master of Arts degree program is January 2nd, 2023. Second are 2 postdoctoral fellowships, one named after Joseph P. Kazickas for scholars from Lithuania, and the Juris Padeks Fellowship for scholars from Latvia and Estonia. These postdocs are tailored to the individuals to whom they are awarded. Scholars can apply in the fields of international relations, history, political science, economics, business, law, environmental policy, a wide range of fields. The fellowship can vary in duration from 4 to 9 months, depending on the needs of the recipients. With these 2 postdoctoral fellowships, we are looking for scholars with outstanding research proposals that can be completed in their time at Yale. This could be working on a book manuscript or writing several articles. The recipients will be expected to be in residence in New Haven, to participate in the activities of the Yale Baltic Studies program, and to make at least 1 public presentation at Yale during the period of the fellowship. Compensation is competitive and includes benefits and health coverage. Here I want to mention that Yale and the Baltic Studies program at Yale will be hosts of the biannual conference of the Association for the Advancement of Baltic Studies in June 2024. For the Kazickas Fellowship, as well as the Padeks Fellowship, we're interested in candidates who could be in residence at Yale throughout the entire academic year, not just in fall 2023, and then could assist us a few hours a week with conference planning and preparation. Here you see the addresses to contact us for these 2 fellowships. You see my name and my email address, and I'd like to encourage you to email me with any questions that you have. Thank you very much.
and she will tell us more about the opportunities at Stanford, because there's also an amazing archive that people can use, and that people who received BAFF or Fulbright fellowships can go to further their knowledge. Okay, so I'll just turn the video like this so that you can also see the video by Liisi, Esse. My name is Liisi Esse. I work at Stanford Libraries as a curator for Estonian and Baltic Studies. My position at Stanford Libraries was created over 10 years ago because Stanford Libraries received an endowment from the Estonian American Kiste-Ritso Foundation, which was founded in 1990s by Estonian expat Olga Kiste-Ritso and her family. She was hoping to give back to Estonia and the Baltic countries by assisting these countries in telling and sharing their history and memory. Our collection right now is already very, very strong. It's one of the strongest in the States. We do not collect everything, but we do focus on the second half of 20th century. So everything from World War II onwards up until the present day. So the post-1991 era has been one of our focuses as well. We do have archival materials too, but because we have very great collection next door in Hoover Archives, then we usually do not collect political history materials, but we do focus on Baltic emigres and the 1944 escape and the way those families resettled into the States and what their family histories have been like after that. My position title is Estonian and Baltic Studies. That being said, when it comes to collection development and also program development, then we do focus equally on all three Baltic countries. But since I'm from Estonia originally, and because the funding also came from Estonia, then we are a little lopsided right now, but it's something that we hope to remedy in the future. Mm-hmm. We currently have, as part of our holdings, about 40,000 titles of books and periodicals. So it's a very strong collection. It focuses on humanities and social sciences primarily. So history, culture, politics, literature, and so on. We tend to look at the development of the Baltic societies as a whole from mid-20th century onwards, including the present day as well. Our archival holdings actually are not that strong. We mostly focus on people's personal narratives. We have done quite a bit in terms of audiovisual collections, working mostly together with Baltic memory institutions, mostly in Estonia and Latvia. So both of those occupation museums, as well as some smaller NGOs in Estonia who have done oral histories. So we have either digitized the already existing collections and made them accessible in the States, or we have created brand new collections of audiovisual material pertaining the stories of people who either left in 1944, ended up in the States, or who stayed and who were oppressed in one way or the other, and also the post-1991 stories of people who have come to Silicon Valley recently, and what their lives are like, and also what their viewpoint is on the development of Estonia and Latvia and Lithuania. Unfortunately, we currently mostly have fellowships and grants available for Estonian scholars. That being said, we hope that we will be able to offer direct fellowships and grants to Latvian scholars going forward. But today I am aware of many different opportunities that Latvian scholars and students already could use in order to come to Stanford, and we would be happy to host them. There's definitely many options with Fulbright and BAFF and AABS, and I hope that if you haven't already, then you will be able to hear about those options today as well. The interesting thing about Stanford Libraries or Stanford University right now is that we have this very vibrant program and a really decent collection of Baltic materials at the Stanford Libraries. But within the university itself, we do not have a Baltic Studies program. We don't have a Baltic Studies academic program. We don't have a Baltic Studies department or even a professorship. We hope that one day we will be able to reach that goal. But right now we do have
have some faculty members and some students doing Baltic studies one way or the other, but there isn't a center that would be supporting such activities per se. So it's kind of very divided between different centers, such as the Europe Center and Freeman Spogli Institute for International Studies and the Center for Russian, East European and Eurasian Studies. That being said, we are working with all of those centers, and Stanford Libraries has been also organizing a lot of seminars and conferences and cultural events like concerts or film screenings, often together with the local Baltic diaspora community, in order to enhance Baltic studies and raise the awareness of people within the Stanford community and outside of the Baltic studies and Baltic states. And especially this year, because of Ukraine, unfortunately, I think many more scholars and students in the States are paying attention to our region and what's going on here, and there's definitely a need for Baltic expertise in the field of history and political studies and security studies and so on. And that's also one of the very good reasons why I would like to see more Latvian scholars come to the States and network and communicate with our scholars and our students too. The activities of visiting scholars and visiting researchers really depend on how long they're there and what type of funding they are using, and also what they want to do themselves. But very typically, people come to Stanford to do archival research, either at Hoover or at the library, and also to use secondary resources because we have a really, really wonderful library. And most scholars also have some type of public event, a seminar or a public talk that is jointly organized by their host institution and Stanford Libraries. And there are more private seminars as well. For example, in the history department, there's an ongoing seminar where people are able to submit their, let's say, final draft of their book, chapter or an article, and then the group gets together and really talks and discusses this work in detail, which is very, very helpful. So there's different ways of getting involved, and starting next spring, Professor Ami Weiner, who is one of the leading scholars in this at Stanford, who also does Baltic studies, will be reading a course on the Baltic world, and he is very eager to include different Baltic fellows who might be at Stanford during that time, so that they could also read some guest lectures as part of that course. Stanford is really all about networking. I mean, we have wonderful collections, and that's great. If a scholar decides to go there and mostly spend their time at the archives, that's completely fine. But what I have found over the course of the years, seeing many scholars come, you have to spend at least 50% of your time networking and really making those contacts happen, because Stanford is a very inclusive community. We are very welcoming when it comes to outsiders, so it's very, very easy to make those contacts and connections, and your hosts, whoever they might be, and meet you at Stanford Libraries. We are always happy to help make those connections happen. Well, some of the scholars who we have include Professor Ami Weiner, Professor Norman Neymark, Professor Michael McFall. We have many policymakers, former ambassadors, former statespeople at Hoover Institution, and we also have visiting fellows across the world who have come to Stanford. So it's a really, really great group of people there. From the Baltic states, we mostly have had early career scholars and mid-career scholars. We have had sometimes undergraduate students and some grad students as well, but it's mostly short-term visits by established scholars. Absolutely, we are very, very open to having Latvian scholars and students come to Stanford.
So Stanford University has a quarter-based system, and that means that our summers are mostly pretty empty, but that's the same for every other major or minor university globally, I think. So the best times to come are usually fall and spring. When it comes to Baltic studies, then I would actually say that springtime is better than fall, because we typically tend to have more activities taking place during the springtime, because we have a couple of programs where we send, for example, Stanford students to Estonia and Latvia every summer as interns. So they hold internship placements with different organizations in Estonia and Latvia, and those students are selected every spring. So by April we know who the students are, and then we organize some events and activities for them on campus. And it's always wonderful to have somebody from the Baltics there at the same time, so that we can put them in touch and they can, do a lecture or a seminar on, on a certain topic and so on. So applications, it really depends on what scholarship or fellowship a person would like to make use of. So I would suggest taking a look at AABS application deadlines and BAFF application deadlines and Fulbright application deadlines. There are a couple of centers at Stanford who have hosted Baltic, including Latvian scholars before. Those include the Freeman Spogli Institute for International Studies, the Europe Center, and the Center for Russian, East European, and Eurasian Studies. So those are very, very good centers for humanities and social sciences people to get in touch with. That being said, I'm always there. I'm always happy to also discuss, a person's wishes and plan and so on, and put them in touch with those people at those centers. So I would put myself forward as the main point person for Latvian scholars wishing to come to Stanford. It's usually expensive to live there. The travel costs themselves, the flights and so on, are not that expensive, but accommodation is the biggest item when it comes to expenses. So I would definitely look at those numbers carefully when devising your budget, and to make sure that you have enough funds to cover that portion of your stay. But the grants that I am currently aware of usually do a really good job of taking care of a scholar, either if they come for a short period of time or a longer period of time. We are currently in the process of creating that network, especially because we now have some fellowships available for Estonian scholars, and hopefully one day also for Latvian and Lithuanian scholars. And we have a position in Estonia. Kadri Baju is working there as the Stanford Estonia Exchange Coordinator, and she is in charge of ensuring that the people who have come from Estonia to Stanford and vice versa will be in a group together, and there's a network of them, and she plans on bringing them together physically, or at least in a hybrid format once a year as well. So there's definitely this drive to bring that community and keep that community together after their experience as well. Wonderful. People should come to Stanford because we have really wonderful collections at the libraries at the Hoover Institute, and we have really wonderful people who are happy to have you there and are happy to learn from you and learn together with you. Es esmu Daunis Auers. Šobrīd esmu Association for the Advancement of Baltic Studies Director at Large. Man nav ne mazākās jēgas, kā to labāk tulkot uz latviešu valodu. Tas ir amats, ko mēs asociācijā dodam bijušiem prezidentiem. Proti, es biju asociācijas prezidents no 2000. Gada līdz 2002. Gada 1. jūlija, un tagad 2 gadus būšu valdē, pildot Director at Large amatu. Es šodien ļoti īsi pastāstīšu par Baltijas studiju veicināšanas asociāciju. Ļoti īsi, jo jau pirms nedēļas mana kolēģe Ieva Zaķe, kura ir dekāne Millersville Universitātē Pensilvānijā,
un arī sēž Baltijas studiju veicināšanas asociācijas valdē. Viņa jau garāku lekciju nolasīja par asociācijas vēsturi un aktivitātēm. Tātad es tikai došu tādu ļoti īsu ievadu pašai asociācijai, un tad pastāstīšu par mūsu stipendijām zinātniekiem, pētniekiem un doktorantiem. Tātad mūsu asociācija ir dibināta 1968. gadā Amerikas Savienotās valstīs. Tātad ir 54 gadus veca. Ir biedra organizācija Association of ACLS, which is the American Council of Learned Societies, tātad, kur ir citas zinātniskas asociācijas ASV. Starp mūsu prezidentiem ir arī tādi izcili zinātnieki, kā Igauns Reina Tāgepera, arī Vaira Vīķa Freiberga, bijušā Latvijas prezidenta, un es biju pirmais asociācijas prezidents no Eiropas, jo pamatā asociācija vēl vien balstās ASV. Mūsu bāze ir Sietlā, Vašingtonas Universitātē, kaut gan mūsu birojs galvenokārt strādā no Stanford Universitātes Kalifornijā. Mums ir apmēram 400 biedri šobrīd. Galvenā nodarbība mums, protams, galvenās nodarbības ir zinātniskas. Pirmkārt, mums iznāk žurnāls Journal of Baltic Studies, ko šobrīd izdod Taylor un Francis izdevniecība. Es ļoti ieteiktu Latvijas zinātniekiem arī pieteikties savām publikācijām Journal of Baltic Studies. Pirms dažām nedēļām mums bija valdes sēde, kur arī atskaitījās redaktors, kur mēs varējām skaidri un gaiši redzēt, ka igauni un lietuvieši piesakās 2 reizes, igauni gadījumā pat 3 reizes biežāk kā latviešu zinātnieki ar saviem ziņojumiem un pētījumiem mūsu žurnālam. Tad silti ieteiktu jums arī pieteikties mūsu žurnālam, kas ir Q2 žurnāls ar relatīvi augstu impact factor. Otrā mūsu aktivitāte ir zinātniskās konferences. Mēs jau vairāk kā 50 gadus rīkojam konferences Amerikas Savienotās valstīs. Šeit var redzēt sarakstu ar pēdējām universitātēm, kur arī notika mūsu konferences. 18. gadā Stanford Universitātē, 20. gadā, diemžēl pandēmijas dēļ, konference nenotika. Šogad Sietlā, Vašingtonas Universitātē, un pēc 2 gadiem mēs atgriežamies Yale Universitātē. Pēdējos gados mēs arī sākam vairāk atbalstīt zinātnisku konferenci par Baltijas studijām Eiropā, kas jau strādā, šī konference strādā jau apmēram 25 gadus, bet tieši pēdējos gados mēs arī esam finansiāli atbalstījuši ar stipendijām studentiem un jauniem zinātniekiem, gan no Ziemeļamerikas, arī no Eiropas, apmeklēt arī Eiropas studiju konferences. Un ilgtermiņā mērķis mums ir kļūt par stabiliem Conference on Baltic Studies in Europe rīkotājiem. Un kā var redzēt, pēdējā konference notika Upsalā, nākamgad notiks Lietuvā, Vitautas Magnas augstskolā Kaunijā, un tad pēc 3 gadiem Cambridge Universitātē pirmo reizi konference notiks apvienotā karalistē. Tātad žurnāls un konferences ir mūsu pamata aktivitātes, bet mēs arī piedāvājam vairāk stipendijas pārsvarā jauniem zinātniekiem. Un tagad es gribētu bišķītiņi pastāstīt par katru šo stipendiju. Tātad sāksim ar Dissertation Grants for Graduate Students. Tātad šī stipendija ir paredzēta doktorantam, kas ir pabeidzis doktorantūras programmu un kam ir tikai jāizstāv promocijas darbs, bet tas promocijas darbs vēl nav gatavs. Tātad šeit ir paredzēta naudiņa dažādiem izdevumiem, varbūt vajag iepirkt redaktoru pakalpojums, varbūt jāapmeklē kādu arhīvu vai kādu konferenci, lai pārbaudītu, testētu
promocijas darbu, bet jebkurā gadījumā šī stipendija paredzēta studentiem, kas ir gandrīz pabeiguši savu disertāciju, bet paliek kaut kāda astīte, ko vēl būtu jāpatestē vai kaut kādi papildus izdevumi. Tātad šis ir paredzēts studentiem pašā pēdējā studiju gadā. Līdzīga, bet daudz jaudīgāka stipendija ir Aina Birnītes Dissertation Completion Fellowship in the Humanities for Latvia. Tātad pirmkārt šī stipendija ir domāta tikai studentiem no Latvijas, atšķirībā no iepriekšējās stipendijas. Šī stipendija paredzēta uz 1 gadu, palīdzēt studentam pēdējā mācību gadā vai studiju gadā pabeigt arī savu promocijas darbu, uzrakstīt. Varbūt tas nozīmē, ka jāpavada pusgadu Amerikas Savienotās valstīs, vai arī Vācijā, vai Zviedrijā, vai kaut kur citur. Varbūt ir vienkārši vajadzīgs intensīvs darbs, noslēgties no visa pārējā, no profesionālās darbības un no citu, vienkārši strādāt intensīvi savā mājas universitātē pie šī promocijas darba. Bet jebkurā gadījumā tas ir paredzēts studentam pēdējā mācību gadā izdarīt to, kas ir vajadzīgs, lai varētu veiksmīgi arī aizstāvēt savu promocijas darbu. Mums šeit ir tāds papildu nosacījums, ka 15 mēneši pēc stipendijas pirmās izmaksas, tad mēs sagaidām, ka promocijas darbs arī būs aizstāvēts. Nākamā stipendija ir Emerging Scholar Grants. Tātad, tagad šīs nākamās stipendijas ir paredzētas jauniem zinātniekiem. Tātad šī gadījumā tie zinātnieki, kas ir aizstāvējuši savu promocijas darbu pēdējos 10 gados. Tā naudiņa ir salīdzinoši neliela, $6,000, bet šī stipendija ir ļoti fleksibla. Tā ir paredzēta dažādām lietām. Atkal kaut kāds ārzemju apmeklējums, arhīvi Vācijā, Itālijā, Izrēlā, Kanādā, ASV. Varbūt kaut kāda sadarbība ar kolēģi citā valstī, pasēdēt 2 nedēļas kopā, uzrakstīt kādu ziņojumu vai gatavot kādus projektu pieteikumu. Galvenais, ko mēs šeit vērtējam, ir pieteikuma kvalitāte un projektu novitāte. Nākamā stipendija atkal ir paredzēta tikai Latvijas Republikas pilsoņiem. Tā ir Mudīta Zīlītes Saturs Fellowship. Šeit naudiņa ir līdz $10,000 un stipendijas ilgums ir līdz 2 mēnešiem. Un atkal šī stipendija ir ļoti fleksibla, un tāpēc tā arī ir paredzēta uz līdz 8 nedēļām. Ideja ir tāda, ka zinātnieki varētu vasaras mēnešos, tad, kad starp semestra periodā, vai arī varbūt ziemā, janvārī, aizbraukt uz ārzemēm, apmeklēt vajadzīgo arhīvu vai veikt kaut kādus lauku darbus. Atkal šeit ir dažādas aktivitātes paredzētas, bet nav jābrauc uz 1 semestru vai 1 akadēmisko gadu. Tātad šeit ir iespēja doties uz īsāku zinātnisku misiju, ja varētu tā teikt. Un atkal tas ir paredzēts faktiski zinātniekiem visādos vecumos, kaut gan mūsu prioritāte ir atbalstīt jaunos zinātniekus. Un šeit var pieteikties arī faktiski jebkura lauka pētnieki, bet mūsu prioritāte ir tie, kas studē Baltijas studijas, protams. Bet tas neizslēdz to, ka varētu arī kāds pieteikties no, piemēram, no dabas zinātnēm, un ja mums nav labi projekti pieteikt no Baltijas studijām, tad mēs iespējams varam arī atbalstīt zinātniekus no citām, teiksim, ne humanitārām un ne sociālām zinātnēm. Jānis Grunmanis Graduate and Postgraduate Fellowship ir arī paredzēts uz 1 gadu. Šī stipendija paredzēta tiem, kas vēl studē maģistra līmenī vai doktorantūras līmenī, kas vēl nav pašā finiša streitā. Tātad ir iespēja kombinēt šo stipendiju ar citām stipendijām, jo mēs jau saprotam, ka tie $20,000 nevar sekt studiju maksu, piemēram, maģistratūras programmai un arī dzīvošanu. Tātad ir iespējams kombinēt šo stipendiju ar citām stipendijām. Galvenais ir tas, kad
students, kas piesakās uz to stipendiju, ir jau pieņemts konkrētā augstskolā, ir jau piedāvāta vieta, ir liels atbalsts arī šim studentam doties tur. Tātad, ja ir kāda vēstule no kāda profesora vai kāda cita, tad tas ir ļoti labi. Mēs arī esam atbalstījuši studentus, kuri jau studē Amerikas Savienotās valstīs, ir jau, piemēram, maģistrantūras 2. kursā vai doktorantūrā 2., 3. kursā, un atbalstam viņiem pabeigt savas studijas. Tātad šeit ir iespēja gan iesākt studijas, vai arī turpināt studijas ar Grundmaņa fellowship atbalstu. Un tad pēdējā stipendija, ko es pieminēju šodien, ir visradošākā mūsu stipendija, Baumanis Grant for Creative Projects in Baltic Studies. Tātad šī stipendija ir paredzēta tādiem projektiem, kuriem ir grūtāk saņemt atbalstu, jo tie projekti ir ļoti mākslinieciski, ļoti radoši, varbūt neiekrīt kādā tradicionālā kategorijā. Tātad šeit var saņemt atbalstu, izveidot kaut kādu inovatīvu mājaslapu, mākslas projektu. Arī mēs esam saņēmuši pieteikumus, piemēram, no teātriem, režisoriem, koriem, visdažādākās zinātnes kategorijās. Galvenais ir, ka tā ir radoša ideja, unikāla, kad ir tāda liela novitāte, un kad ir arī tāds konkrēts iznākums no tā visa. Un šeit mēs īpaši gribam atbalstīt projektus, kam ir tāda stipra Baltijas dimensija. Tad mēs īsti negribam atbalstīt projektu, kur parādās tikai Latvija, tikai Igaunija, tikai Lietuva. Mēs gribam, lai kaut kāds tāds kopīgs labums, kopīga interese visām trim Baltijas valstīm. Un visām šīm stipendijām tātad pieteikšanās termiņš ir 1. februārs 2023. gadā. Rezultāts izziņosim nākamā gada aprīlī. Esam 3 cilvēku vērtēšanas komisijā, es un 2 valdes kolēģi. Papildus informāciju var atrast mūsu mājaslapā. Pieteikšanās notiek online režīmā, jo skaidri norādīts, kāds dokuments būtu jāiesniedz. Es ieteiktu visiem rūpīgi izlasīt, jo bieži vien mums arī iesniedz pieteikums, kur viena kaut kāda lapiņa tā kā nav, kas uzreiz apgrūtina to vērtēšanas procesu. Un es īpaši gribētu ieteikt cilvēkiem uzmanīgi rakstīt tieši to finansiālo daļu, to budžeta daļu. To nevajadzētu uzrakstīt tā ļoti vispārīgi, vajadzētu būt ļoti konkrētiem par to, kas tad ir tās izmaksas, un arī reāli prezentēt tās izmaksas. Un paldies par uzmanību. Liels paldies. Man varbūt tāds precizējuši jautājums. Tām stipendijām, tiksim, jūs minējāt, ka ir Saturs stipendijām un vēl citām Grundmaņa stipendijām. Vai tā, ka ir jābūt īpašām fokusām uz Latviju vai Baltiju, vai tam ir kaut kāda priekšroka, ja tu raksti par tādām Baltijas tēmām, ja tas var būt par jebkuru tēmu? Priekšroka ir dota Baltijas tēmām. Gal galā mūsu organizācija ir nosaukuma Baltijas studiju veicināšanas asociācija. Tāpēc jā, mēs gribam redzēt tādu stipru Baltijas dimensiju, bet ir arī bijuši gadi, kad piesakās pārsvarā cilvēkam ir kaut kāds tāds plašāks skatījums, varbūt nav tikai tāds Baltijas fokus, un ir arī saņēmuši šo stipendiju. Ļoti jauki. Jā, paldies jums liels tad. Tiešām ir tik daudz interesantu iespēju, un es esmu droši, ka tas daudziem būs tiešām interesanti. Ceru, ka nākamā būs vēl